Daudziem Latvijas novadiem ir ēdieni ar vietvārdu nosaukumiem un savas īpašās garšas, ar kurām lepoties un piedāvāt viesiem. No arī ķekavnieki sarosījušies un meklē savu unikālo garšu, kas veicinātu novada atpazīstamību. Turpina Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. No Kurzemes cēlušies populārie sklandu rauši, no skrīveriem saldumi, zinām arī rūjens un valmieras salātus. Bet ar kādām garšām iedzīvotājiem asociējas tieši ķekava? Ar vistām. Ar vistas filēju. Vienīgi ar ķekavu solām. Nu, citu es nezinu. Agrāk bija tās ķekavas vistiņas, ja, nu, tās, tā jau bija liela piekrišana ķekavas vistiņām, žāvētām un tādām. Man garšo tuncis, man garšo zivs, man garšo vislabāk steiki, un tad, kad es vēlos nobaudīt steikus, tad es tepat braucu pie brāļa ciemos. Man izgaršo, nu nemāk pateikt tā tiešām, nu grūti, uzreiz kaut ko tā bums pateikt. Lai arī ķekava daudziem asociējas tieši ar vistām, novads tomēr izsludina konkursu ar mērķi atrast to savu vienīgo un atpazīstamo novada garšu. Mēs nolēmām rīkot ķekavas novada garšu cīņas, kurā parādīt inovatīvas, interesantas receptes, kas tiek balstītas uz ķekavas novada audzētiem, ražotiem produktiem, gaļa dārzeņiem, olas mums tiek ķekavā arī ražotas. Un izmantojot šos kā pamatproduktus, protams, papildinot ar daudz citām lietām, vēlamies atrast interesantu recepti, kura nestu ķekavas novada vārdu pasaulē. Vietējie ēdinātāji skaidro, ka iedzīvotāji parasti izvēlas vai nu izteiktas mājas ēdienu garšas, vai arī īsteni nestandarta ēdienus, kādus ikdienā paši mājās negatavotu. Arī paši ēdinātāji ir novada unikālo garšu meklējumos. Es domāju, pirmais, kas droši vien visiem nāk prātā, tās ir ķekavas vistas, bet es domāju, ka to mēs ļoti viegli varētu laust ar jaunām garšām un esam tās meklējumos. Šobrīd koncentrējamies vairāk tieši uz burgeriem un steikiem. Kaut ko, kas būtu nestandārta, piemēram, vistas filēja, tas jau, nu, tāds klasisks ēdiens, bet, piemēram, vistas filēja pildīta ar tīģergarnulēm un sieru, vai vistas filēja pildīta ar spinātiem un fetas sieru, un tādī, vai cūgaļas karbonādi pildīta ar mednieku sieru un šampiņoniem. Tas ir ļoti populārs ēdiens. Pieteikumus garšu konkursam var iesniegt līdz 22. maijam, aizpildot anketu ķekavas novada mājas lapā. Konkursa noslēgums ar žūrijas vērtējumu būs uzņēmēju dienu ietvaros 3. jūnijā Rāmavā, kad notiks degustācijas un garšu paraugu demonstrējumi un arī noteiks uzvarējušo ķekavas novada garšu. Diāna Āboltiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.